Lūšu māsiņas favorīte, filozofe un mazuli, ziemā labprāt pastaigājas vai gulšņā savā aplokā. Lāču puikas nav izrādās aizgājuši ziemas miegā, bet mežacūka Magonīte kopā ar savu meitiņu rušinās pa sniegu. Šos un vēl citus dzīvniekus ziemas laikā ļoti labi var apskatīt līgatnes dabas takās. Kā dzīvnieki jūtas ziemā un kāds ir piemērotākais brīdis, to apskatai devās izzināt Uldis Birziņš. Spītējot ziemai un sniegam, Ralfs ar savu ģimeni ieradušies līgatnes dabas takās, lai mierīgi pastaigātos pa mežu. Šodien mums bija brīvdiena, un Rīgā ar ziemu ir kā ir. Toties mēs izdomājām braukt uz šajieni kārtīgu ziemu, paskatīties dzīvnieciņus. Tā, tuvāk dabai būt. Aļņi, brieži, lapas redzējām. Ko mēs vēl redzējām? Neredzējām, Ienots neredzējām, jā. Ienots, laikam, miegu guļ. Vāveres, pēdas vāveres redzējām tikai. Līgatnes dabas takās stāsta, arī ziemā te patiešām ir ko redzēt. Daļa no dzīvniekiem šobrīd var aplūkot pat labāk nekā vasarā. Piemēram, trīs lūšu māsas, favorīta filozofa un mazule, labprāt pastaigājas vai gulšņā savā aplokā. Mēs šo saucam par lūšu skatāmo laiku līgatnes dabas takās, jo viņas te var patiešām labi apskatīt. Pavisam noteikti labākā vasarā, jo vasarā viņas slēpjās arī starp kokiem, bet nu viņu kažociņš, raibais, viss saplūst tik perfekti, ka dabu, kad ir jābūt ļoti, ļoti rūpīgam vērotājam, lai vasarā viņas ieraudzītu, bet ziemā uz balta fona pilnīgi perfekti. Turpat netālu no lūšiem savā aplokā cītīgi darbojas mežacūkas. Magonīte ar savu meitiņu skraida apkārt un sniegā meklē barību. Arī līgatnes lāči nebūtu nav devušies ziemas miegā. Mūsējie neguļ, bet nu, kā mēs varam arī šodien redzēt, nu, ziema viņam nepārāk patīk. Tāpēc viņi ziemas periodā gan maksimāli daudz uzturās iekšā savā mājiņā, kur viņi dabū paēst, atpūšās, guļ, un arī tajos brīžos, kad viņi tiek izlaisti ārā, tad arī šodien mēs redzam dažas minūtītes padzīvojas un jau prasās atpakaļ. Pretī lāču aplokām ik pa brīdim no savām mājām ārā iznāk arī bebri Bobijs un Ozijs, kur labprāt mēģina sagraust koka nožogojumu vai vienkārši paplunčāties baseinā. Viņi visu ziemu turpina būvēt savu māju, visu laiku viņi cenšas viņu uzlabot. Mūsu darbinieki uztaisīja bebru māju, bet bebrs atnāca, novērtēja, nedara. Un viņi tagad viņu pārbūvē aktīvi, tā kā viņi uzskata, kas ir pareizi. Viņi vakarā ielien iekšā savā mājā, viņi aiztais ciet no iekšpuses ar salmiem, un tur viņi guļ. Un tad, ja redz, ja ieeja ir ciet, tad viņi ir aizgājuši jau atpūsties. Līgatnes dabas taku darbinieki stāsta, ka zvērus, sākot ar stirnām un beidzot ar aļņiem un lāčiem, ziemas periodā vislabāk varēs redzēt no rīta. Rīta stundas mēs saprotam 9-10, nu līdz pusdienas laikam. Reizēm, kad pie mums atbrauc rīdzinieki, nu tādā sestdienas dienā ap 3, nu tad varbūt tās ziemā jau dzīvnieki ir aizgājuši jau atpūsties, un tad mazāk ko varēs redzēt. Īpašu mieru un dabas tūmu dabas takās varot izbaudīt darba dienās, ka te ir mazāk apmeklētāju. Uldis Birziņš, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.